Esiet sveicināti Eiroparlamenta studijā Strasbūrā. Mans vārds ir Ilze Nagle, un šodien mēs runāsim par strateģisko autonomiju. Tas ir tāds jauns, modīgs vārdiņš Eiropas Savienībā, kas nozīmē, ka Eiropa vēlas kļūt pašpietiekamāka. Bet citi savukārt saka, ka starp strateģisko autonomiju un protekcionismu ir tikai viens solis. Un šodien uz sarunu man ir pievienojusies Inese Vaidere, kura Eiropas parlamentā pārstāv Tautas partijas grupu un darbojas arī Ekonomikas un monetāro lietu komitejā. Sveic. Tā ir. Labdien! Un Ivars Ieps, kurš Eiropas parlamentā pārstāv Renew Europe grupu un darbojas Rūpniecības, pētniecības un enerģētikas komitejā. Jā, labdien! Runājot par strateģisko autonomiju, ja mēs noliekam malā aizsardzību, jo tas droši vien ir pirmais, kas nāk prātā runājot par strateģisko autonomiju, bet runājam tīri par ekonomiku. Kāds labums mums Eiropai ir no šīs strateģiskās autonomijas? Jā, nu, acīm redzot, vispirms vajadzētu mēģināt definēt, kas ir šī strateģiskā autonomija. Šādas definīcijas pašlaik nav, bet, protams, tas termins nāk no militārās sfēras, kur tas būtu diezgan skaidri. Bet tā ir tāda noteikta tirdzniecības, rūpniecības politika. Mērķis ir palīdzēt pārvarēt dažādas krīzes. Nu, mēs tagad redzam pandēmiju, tātad krīze veselībā, krīze enerģētikā, arī dažkārt šī piegādes ķēžu pārāvuma situācija. Tātad tā ir tāda, nu, tāda politika, lai padarītu sevi nu, maksimāli pašnodrošinātu, bet es domāju labā nozīmē. Tātad vairāk darīt pašiem un arī vairāk ražot pašiem. Un vairāk paļauties uz sevi, jo krīžu gadījumos nu, mēs redzējām, ka bija ļoti liels egoisms, ka pārtrūka ķēdes, pārtrūka piegādes, un tāpēc tas liek arī Eiropai, tāpat arī citām valstīm domāt par to, kā tuvināt ražotāju sev, saviem patērētājiem, kā varbūt to pārtikas ķēdi neveidot tik garu, kā tā ir bijusi līdz šim, piemēram, no Ķīnas vai no Amerikas Savienotajām valstīm, bet mēģināt balsīties uz saviem resursiem. Skaidrs, ka tas var būt arī dārgāk dažreiz. Bet vai tā ir, ka Eiropai vajadzētu lietas, preces, ko ražot tikai pašai, nevis paļauties uz šo starptautisko ķēdi? Nu, lūk, tā pamatdoma jau ir tas, ka Eiropas vēsturiski vienmēr, protams, ir bijusi atvērta. Mēs nekad neesam gribējuši uzbūvēt tādu cietoksni, kurš noslēdzās pret visu pārējo pasauli. Bet tā strateģiskā autonomija šobrīd ir tāda populāra lieta, gluži vienkārši tāpēc, ka mēs esam sapratuši, ka daudzās lietās mēs esam pārāk atkarīgi no pārējās pasaules. Un tur nu, tie pēdējā laika piemēri ir kļuvuši diezgan labi redzami. Vai neviens no tiem ir tas stāsts par tiem mikroprocesoriem, kuri mums ir vajadzīgi principā pilnīgi jebkam, bet Eiropā viņus gan drīz neražo. Nu, tad ir mēģināt kaut kā viņus dabūt atpakaļ pie mums, lai mēs kaut kādā kritiskā brīdī, kad tie ķīnieši vai Taivāna mums viņus nevar piegādāt, ka mēs tajā brīdī paši viņus varam ražot. Otra lieta, kas ir, man liekas, ārkārtīgi svarīga šobrīd, tas ir jautājums par akumulatoriem. Mēs zinām, ka visi jau tā īstenībā tā nākotnes, visa zaļā kursa, mobilitāte, tas viss jau balstās uz akumulatoriem, kur to enerģiju uzkrāj. Bet, nu, ja tev akumulators pamatā tā ir ne Eiropā, tai pašā Ķīnā, Japānā vai Austrālijā, nu, tad tu arī, nu, kā saka, nu, kas tad tas tev tāds būs pa zaļo kursu, jo tu pats nevar tas pamatlietas nodrošināt. Citiem varētu sakot, tā doma ir nevis būvēt tādu noslēgtu tirdzniecības cietoksni, bet gan kaut kāds pamatlietas savākt pie sevis atpakaļ, lai nu, kaut kādā kritiskā mirklī mums ir pašiem. Un, ja es vēl gribētu arī piebilst, Ivars minēja mikroshēmas, minēja arī akumulators. Ļoti svarīga lieta, kā mēs redzam, ir veselības aizsardzība. Un tur nu tiešām mums ir savi cilvēki jāpasargā. Bet ir situācija, kad 80% no iedarbīgajām farmācijas vielām ražo Ķīna un Indija. Un šeit ir tiešām situācija, kad mums jādomā, mums arī nu, par to, kā šīs visas lietas ražot Eiropā. Latvijai Grindex un citas farmācijas fabrikas ir ļoti labas šai ziņā un arī ir gatavas izpildīt šo uzdevumu. Bet ja mēs paļausimies tikai uz šiem piegādātājiem, kas krīzes gadījumā, protams, vispirms domās par sevi, domās par sevi tieši, tad
mēs varam neizpildīt savu pienākumu pret mūsu cilvēkiem. Bet domājot par nākotnes ekonomiku, kas būs digitāla, kas būs, kur būs vairāk elektronikas, mikročipi šķiet svarīga lieta. Bet jautājums ir, cik, ja mēs, piemēram, sākam ražot mikročipus lielos apjomos Eiropā, cik tas mums izmaksās? Intel ir pateicis milzīgas summas, kas ir nepieciešams, lai to subsidētu. Tā redz ir viena no lietām, ar ko mēs tikā reiz ar kolēģiem Eiropas parlamentā cīnāmies. Es skaidrs, ja tu gribi kaut ko pie sevis ražot, tad tev ir nepieciešams rēķināties ar to, ka tas būs dārgāk. Klasisks piemērs, starp citu, ir droši vien, ka nav tālu jāmeklē, tas ir slavenais 5G. Mēs zinām, ka Eiropa iet prom no tā, ka mēs pirksim tagad to 5G gan ierīces, gan raidītājus, rūterus no Huawei, no Ķīnas. Teorētiski viņas var taisīt arī Latvijā, piemēram, Latvijā tur to jau dara, starp citu mikrotīks, kas to dara, bet ir skaidrs, nu, ka tas cenas pie mums būs tomēr bišķiņ lielāks, un tad ir tas jautājums par to, cik mēs daudz esam gatavi investēt tajā, lai mēs patiešām uz saviem produktiem strādātu. Tur ir arī vesela virkne citām lietām, par kurām varbūt nu, nav vērts īpaši šobrīd ilgi runāt, tas ir stāsts par to, lai tās zināšanas un tehnoloģijas neaizplūst prom, jo mēs zinām, ka ķīnieši jau pērk mūsu mazos visādus inovatīvos uzņēmumus, vienkārši lai pārdabūtu zināšanas pie sevis. Latvijā klasisks piemērs tad citi ir fotonika, kas mums ir ļoti labā līmenī, tas ir tas viss, kas ir lāzeriem saistīts, vai ne? Un tie mazie inovatīvie ļaudis pie mums ir, tai skaitā arī Latvijas universitātē un tā tālāk. Problēma ir tā, ka līdz ko tas kļūst komercializējams, tā beigā interese parādās ķīniešiem un amerikāņiem. Tad ir jautājums, kā mēs viņus pieturam tā, lai viņi neaizbrauc prom. Un tas ir, jā, un tas arī vēl tiešām runājot arī par mikroshēmām un par citām šādām protekcionismu lietām. Nu, kas ir protekcionisms? Nu, tā ir mēģināšana sevi pasargāt, sevišķi svarīgākajās nozarēs. Strateģiskā autonomija pēc būtības ir tas pats, vai jā, tas ir, tā ir virzība uz to, bet tikai nu, strateģiskajās nozarēs galvenokārt. Kas ir brīvā tirdzniecība? Brīvā tirdzniecība nozīmē, ka ražo tur, kuri lētāk, nu, teiksim, banānu saudzē Āfrikā un linus Latvijā, un mums ir izdevīgi samainīties, un viss ir ieguvēji. Tas ir, teiksim, brīvā tirdzniecība, bet arī brīvā tirdzniecība ir parādījusi dažkārt, nu, ka nefunkcionē, kā arī tai ir trūkumi, ka vienmēr šis lētākais variants, nu, kā bija, vienmēr centās Eiropas firmas ražot tur, kur tas ir lētāk. Vienalga tas būtu Ķīnā, un arī šī piegāda just in time, jeb tieši laikā arī it kā darbojas, bet pēkšņā krīze, un tas viss nedarbojas. Un mikroshēma gadījumā, kas tiešām, jūs jau pareizi teicāt, tas ir vajadzīgs visur. Tas ir vajadzīgs visur, gan ledusskapjos, gan data aizsardzībā, datu glabāšanā, visur. Un pēkšņi dēļ pandēmijas aizslēdz ciet rūpnīcas, dažas neražo. Pēkšņi dēļ pandēmijas, protams, Ķīna, ASV saprot, ka viņiem vispirms vajag šīs mikroshēmas. Un tāpēc ir šī tagad tā Eiropas politika, ka ir plāns dubultot mikroshēmu ražošanu. Eiropas Savienībā, tas būs dārgāk. Bet ir viedokļi, ka mēs varētu koncentrēties varbūt netik daudz uz mikroshēmu ražošanu, kā uz to dizaina izstrādi, kur ir vajadzīgs vairāk, teiksim, intelektuālā kapitāla. Arī, piemēram, nu, mums arī nu, sūdzās par mikroshēmu trūkumu gan Saftehnika, gan arī citi mūsu uzņēmumi. Bet šeit tieši, ja mēs pievērsīsimies dizainai, izmantosim tieši Eiropas naudas, bet protams, arī privātās naudas, jo tur varēs labi nopelnīt. Es domāju, tam ir savu perspektīvu. Nu, bet tad viens aspekts ir, ka, ja mēs paši ražojam, tas būs dārgāk. Visvismāk gan mikroshēmas, čipi šie, arī visticamāk akumulātori, elektroauto un priekš citām lietām. Bet ir izskanējis arī kritika, ka šī strateģiskā autonomija nāk par labu Vācijas un Francijas lielajiem uzņēmumiem. Un ka tādi mazie vidējie uzņēmumi īstenībā no tā, nebūs ieguvēji, jo Eiropa radīs tādu regulējumu, kas tieši būs par labu šiem te lielajiem šī strateģiskās autonomijas vārdā. Mēs nevaram zaudēt savus mazos uzņēmumus tā. Nu, es, piemēram, šeit darbodamies esmu ar tiem zinātnes dažādiem, kā saka, likumprojektiem un lietām strādājis. Un tur, protams, tas, pie kā mēs ļoti intensīvi domājam, ir tas, ka tieši mazajiem ir jāparedz īpaši mehānismi, lai dažādi inovatīvi uzņēmumi varētu atrast savu vietu tajās piegāžu ķēdēs. Jo skaidrs, ka viņi ir jāpiesubsidē. Nu, jo īpaši no tādām valstīm, kurās, teiksim, tā tās, nu, tas
uzkrātais kapitāls ir mazāks. Un tādā ziņā, protams, nu, vienlaikus arī nevajadzētu aizmirst, protams, ka pašā Eiropas Savienībā pastāv kaut kas tāds kā konkurences likumi, tajā ziņā, ka valstis arī nevar gāzt iekšā ļoti, ļoti daudz publiskas naudas privātos uzņēmumos, bet kopumā tas virziens ir tāds, ka nu, mums vajadzētu kļūt mazliet neatkarīgākiem no pārējās pasaules un radīt beidzot tos savus, nu, ja vēlaties vienraģus vai ne, tos inovatīvos uzņēmumus ar kapitāli. Jā. Un tas ir liels sapnis, tāpēc, ka Eiropa šobrīd diezgan pamatīgi atpaliek. To mēs, protams, tik atklāti nerunājam vienmēr, bet fakts, diemžēl, ir tāds, ir, ka mēs diemžēl atpaliekam un viss tas stāsts par strateģisko autonomiju ir mēģinājums to atpalicību pārvarēt, piemēram, attiecībā uz mākoņiem, vai ne, kur mēs visi glabājam datus. Galu galā, jo skatrs, ka nu, visas tās mākslīgā intelekta un šitās lietas ir saistītas ar lieliem datiem, kur mēs viņus glabājam. Mēs viņus glabājam amerikāņu serveros, visādos tur Amazonos, visādos Googlēs un tā tālāk un tā tālāk. A, kur ir Eiropas mākonis, vai ne? Tā kā tās ir tās problēmas, ar kas šobrīd ir uz galda. Jā. Nu, Eiropas mākonis jau tagad veidojas. Tiet, Francija un Vācija jau ir noslēgusi vienošanos, un arī 14 valsts kopumā veidos Eiropas mākoni. Un tas ir patiešām ļoti izdevīgi, ka mums mēs nebūtu atkarīgi no Amerikas Savienotajām valstīm. Tai pašā laikā arī Eiropas komisija visai aktīvi darbojas, lai, nu, lai mēs ar Amerikas Savienotajām valstīm tik nikni nekonkurētu, jo tomēr mēs esam, nu, varbūt uz vienādām vērtībām balstītas valstis un valstu grupa. Skaidrs, ka Ķīna tomēr varētu būt cita veida partners, un tas tur ir gan mikroshēmas, gan akumulātori, gan arī visādas citas šādas modernas lietas. Un, bet tas fakts, ka tiešām arī Latvijā mēs varam ielausties šajās piegādātāju ķēdēs, mēs esam ļoti inovatīvi, bet šis ārkārtīgi niecīgais atbalsts zinātnei Latvijā, kas joprojām ir viens no zemākiem Eiropā, nu tas gan ir jāmaina. Par to tiek runāts jau gadiem, bet rezultāti tiešām nav. Nu, varbūt, ka šis būs solis šajā te atbalstā arī zinātnei, bet jautājums ir arī par to, ja mēs, kā mēs tikko runājam, mēs atpaliekam, piemēram, tehnoloģiju ziņā, mēs atpaliekam no Āzijas valstīm, arī šur tur mēs atpaliekam no Amerikas, tad tajā brīdī, kad mēs tagad, teiksim, mēs tagad sāksim vairāk paši ražot, vai tas drīzāk vēl vairāk nepalielinās mūsu atpalicību, ka mēs sāksim izgudrot velosipēdu atkal no... No pašiem pirmsākumiem? Nu, mērtiecīgas inovācijas varētu būt viena no atbildēm. Nu, atcerties Galileo projektu. Neticēja, ka šī satelīta navigācijas sistēma varētu darboties, bet tā darbojas un ļoti labi, jo tika ieguldīti ļoti mērtiecīgi lieli līdzekļi. Un Eiropas zinātnieki ne ar ko nav sliktāk kā Āzijas zinātnieki, es domāju tieši tādu pašu, un pie pienācīga finansējuma, pie pienācīga atbalsta, protams, mēs varēsim izrauties pirmajās rindās, varbūt tas nenotiks šogad, nākošgad, bet ar mērtiecīgu darbu mēs to noteikti varam izdarīt. Nu, Eiropas problēma ir līdz šim bijusi tā, ka mums ir diezgan laba zinātne, bet mēs neprotam komercializēt tos savus sasniegumus, un tas starp citu attiecas arī uz visām Eiropas naudām, kas līdz šim ir bijušas drausmīgi birokrātiski organizētas. Tev ir nenormālas atskaites. Galvenais sasniegums visur ir publikācijas un nevis kaut kādu patentu vai reālas inovācijas. Tas mainās mazliet, bet zin kā tā ir tomēr tā diezgan liela birokrātiska mašīna un viņai ir inerts. Jo šobrīd tas, ko mēs mēģinām, ir pagriezt bišķiņ arī to visu pētniecības naudu Eiropā tajā virzienā, ka viņi strādātu vairāk uz rezultātu. Lielas paldies jums šodien par sarunu. Mēs runājam par strateģisko autonomiju, par to, ka Eiropa tagad centīsies ieguldīt visus spēkus, lai kļūtu mazliet pašpietiekamāka. Un daudzas lietas varbūt tiešām, nu ne daudzas, bet dažas arī ražosim paši, ne tikai izgudrosim. Uzredzēšanos! Uzredzēšanos!